Kad cilvēkiem ir intuīcija dota, vieniem viņi ir izteiktāk, otriem nē. Nedrīkst tērēt mūžu, savu dzīvi nedrīkst tērēt uz lietām, kas tev pilnīgi neinteresē. Piemēram, tu gribi kļūt par aktrisi, bet tava mamma un tēti saka, tas ir pilnīgs ārprāts. Tā profesija ir tik nedroša. Pirmkārt, tu nemaz neizskaties pēc aktrises. It kā būtu kāds izgriezis no papīra kaut kādu tur lelli, kur varētu pielīdzināt, kādiem jāizskatās aktieriem. Jo viņš saka, tu pirmkārt neizskaties pēc aktieriem. Otrkārt, aktieru profesija ir tik atkarīga no režisoriem. Nepatiks tu režisoram, viņš tev lomas nedos. Treškārt, tur tā vide ir tāda briesmīga. Tur visādi dzērāji, visādi plenči, visādi tur bohēmisti, kas tev var no tās takas novest tā tikai. Ja? Un tad tu tāds mazs cilvēks ar tādu nenobriedušu prātu, laikam nē, bet sapnis tev ir, ja? Bet nē, mamma saka, nē, uz juristiem, tēti saka, nē, uz arhitektiem, tur kaut kāda tanta saka, ej par dakteri, visai ģimenē būs labi, okay, tu iesniedz trijās augstskolās, ja? Un tagad tu kaut kur tur tiec iekšā, bet tev nepatīk, un tu mocies, tas viss beidzās ar to, ka kaut kā tu nomuļā to augstskolu. Interesi tev nav par to nekāda. Tu neesi interesēts vispār tajā profesijā kaut kādus sasniegt, kaut kādus mērķus. Tu vienkārši esi vecāko acīs ķeksīt ielicis. Ok, es to izdarīju. Jums tagad prieks? Labi. Un tagad sākās tas, ka tu esi jau kaut kāds 25-gadīgs cilvēks. Tev prāts jau drusku jau ir. Jau drusku. Bet tev iekšā ir tā nepiepildītā sajūta. Es nedaru to, ko man vajag. Un kas notiek? Meitenes var aprecēties un savu dzīvi piepildīt ar bērniem, ar vīriem, ar rūpēm par ģimeni. Ok, nesanāk ar vienu vīru, šķirās ņem otru. Viņi tur ņemās ar to savu privāto dzīvi. To karjeru viņi var atstāt. Tā sieviete vēl viņai ir alternatīva. Ko lai dara puisis, pasaka, kurš ir izvēlējies nepareizo ceļu? Viņš sāk dzert, viņš apmeklēs, labākajā gadījumā viņš paliks tāds, nekāds viņš būs, ja? Bet, vēlns jau arī nesēž mierā, ja? Viņš, teiksim, zin, kā to tukšumu aizpildīt. Ir spēļu zāles, ir kaut kādi jokainie, visādi adrenalīna veidīgie sporta veidi, it kā, ja? Kur viņš viens un divi dabū galu, ja? Tāpēc, ka, viņam nav mērķis vispār dzīvot, nav ar ko aizpildīt savu laiku, ja? Tāpēc nedariet to lielo grēku, neejiet svešu ceļu. Gribat par aktieri, ejiet. Būs kļūdains tas ceļš, bet jūs vismaz būsiet izmēģinājis to savu ceļu. Tā ir ļoti liela dieva dāvana, ja es tā varētu teikt, mācēt saklausīt to balsi, kas tev diktē to ceļu. Un tā nav mama, un tas nav tētis, un tie nav nevieni radinieki, kas varētu būt tev ļoti, labi padomdevēji. Nē, sastingsti ieklausies, mēģini saredzēt to.